viņa piekodināja katram siventiņam, lai tas uzbūvē stipru māju, kurā paslēpties no lielā ļaunā vilka. Kruk, kruk. Pirmais viņš bija sliņš, tad ir uzcēla olmu būtiņu. Otrais siventiņš tikpat slims, tad ir uzcēla namiņu nožaga. Trešais siventiņš bija visčaklākais un visprātīgākais. Tad uzbūvēja stipru māju no ķieģeļiem ar grītu skursteni. Vilks kalvēja pie savu olmu būdiņas durvīm. Pirmais siventiņš nepēra vaļā. Kruk, kruk, kruk. Vilks pūta un tik stipri. Salmu būdiņa izvilka. Lai siventiņš, ko nagi nes, skrēja brāļa namiņu. Lielais jaunais bija ļoti izsalcis. Zinās pakaļ. Taču siventiņi ir namiņā un atteicās atvērt durvis. Vilks un Elsa stipri, kā žagaru namiņš izjuka. Abi siventiņi steidzās vecāku brāļu māju.